Re, viss ēters ir te! Novembrī Glāzgovā notiks ANO rīkotā klimata pārmaiņu konference un, gatavojoties tai, Eiropas parlaments mudina pastiprināt cīņu pret klimata pārmaiņām pasaulē un saglabāt Eiropas Savienības vadošo lomu tajā. Eiroparlamentārieši vēlas, lai visas valstis koncentrētos uz to, ka ekonomikas atveseļošanās no pandēmijas notiktu zaļi. Pandēmijas laiks, kad dzīve kļuvusi lēnāk un mazinājusies cilvēku pārvietošanās, nesis sev līdzi tīrākas debesis un tīrāku gaisu. Oglekļa dioksīda piesārņojums vietām samazinājies pat uz pusi, taču labākas nākotnes vārdā ar to joprojām ir par maz. 3,5% tāds ir kopējais aviācijas industrijas pienesums globālajā sasilšanā pēdējo 20 gadu laikā, aprēķinājuši eksperti. Taču ņemot vērā šādu izmešu pastāvīgo pieaugumu, kopumā aviācijas ietekmes klimata augusts divkārt. Pērn pandēmijas ietekmē starptautiskā avio pārvadājuma nozara piedzīvojas lielākos zaudējumus pastāvēšanas vēsturē. Taču, ja skatās uz tiem tagad sākotnējiem prognozētajiem datiem par pagājušo gadu, tad tie dati liecina, ka tas emisija kopējais samazinājums varētu būt tikai par 6,5%, kas patiesībā nav nemaz tik liels. 2008. 2009. Gada ekonomiskās krīzes laikā emisijas samazinājums bija daudz, daudz būtiskāks. Starptautiskā gaisa transporta asociācija aprēķinājas, ka nozara pērn visā pasaulē piedzīvojas 126 miljārdu dolāru liels zaudējums. Taču vidas eksperts min, ka jau nākamgad, diemžēl, būsim atgriezušies iepriekšējā CO2 emisiju līmenī. Daudzas valstis ievieš dažādus ekonomikas atjaunošanas mehānismus, investīciju programmas dažādās jomās, lai stimulētu ekonomisko darbību. Un šīs aktivitātes visdrīzāk būs veiksmīgas un ekonomiskā aktivitāte atsāksies. Tā kā nav paredzams, ka šīs emisijas samazinājums būs ilgtermiņa. Lai mazinātu aviācijas ietekmes klimatu, Eiropas valstis pamazām ievieš tā saucamos zaļos nodokļus avio kompānijām un mēģina atteikties no netāliem iekšzemes reisiem. Piemēram, Francijā tiek atcelti iekšzemes lidojumi, kas īsāka par 2,5 stundām, un ko iespējams saistāt ar vilcienu reisiem. Rail Baltica projekts varētu veikt līdzīgas izmaiņas mūsu reģionā. Katrā ziņā aviācijas pakalpojums visdrīzākais būs dārgāks. Savukārt dzelzceļš no Eiropas transporta politikas ir tas, ko uzskata par vidē draudzīgāko, līdz ar to tur nebūs šāda apgrotinājuma un skaidrs, ka cenām vajadzētu izlīdzināties starp aviāciju pašlaizējā tirgu un dzelzceļu. Šobrīd grūti prognozēt, vai un kad Eiropa atgriezīsies tā ceļošanas brīvība, kādu mēs pazinām pirms COVID-19 pandēmijas. Es domāju, ka vēl tālu līdz atgūšanai, jo tie cipari rāda, ka, piemēram, lidošanas brīvība ir vēl apmēram 30% mazāka, nekā viņi bija pirms pandēmijas. Bet liela akcenti šobrīd tiek likti tā kā uz tādu lokālo ceļošanu. Tas nozīmē, ka tas ir vilciens, tie varbūt autobusi, bet ir skaidrs viens. Katra valsts vēl izvirs papildus nosacījumus, ieskaitot Beļģiju, kur mēs arī šobrīd atrodamies. Ar šo ieceļošanu un ar prasībām. Līdz ar to es domāju, ka vēl vismaz gads paies, ja ne divi, kamēr mēs tiksim tādā situācijā, kāda bija pirms pandēmijas. Tas ir tāds optimistiskais scenārijs. Dagnija Neimana-Vēvere, Anda Boša, Latvijas televīzija.